Jep. 500. Давай, Яне, туре. Davai, Egīl, noturi tempo. Vajag 3-6. Viņš pieliec. Vēl pa vienu sekundīti jāpieliek. Davai, jāpieliek vēl. Vēl. Nemet nos. Pabeidz! Es jau domāju, bļēt! Davai, gati, tu vari būt pat pirmais! 35 plus. Davai, Jāni, pieliec, Jāni. Davai, Egīl, tagad jāliek sprintā. Davai, maus. Vēl. Oh my God!